Latvijas mūzikas kanāls, nedēļas mākslinieks, grupa Remix. Labdien, kungi! Es pēdējāk, šis ir viens no tiem jautājumiem, kurš jums ir ļoti apnicis, bet tomēr es nespēju vismaz atrast www.internets.lv atbildes šajā jautājumā, jo pat Rudeka intervijā, kur viņš jums uzdeva jautājumu, kas tad īsti notika tur tani Amerikā ar to grupu Rīga, kas radās no Remixa, un ir tas pats Remix, ja? Un tika ierakstīts šis albums, tad jūs tur tā ļoti veiksmīgi, manuprāt, jūs tas bija, var izvērjāties no atbildes un tā arī neatbildējāt, kur ir šis ieraksts, vai viņš ir un kad mēs viņu, vai mēs viņu vispār kādreiz redzēsim. Tad kur ir šis ieraksts un vai mēs viņu kādreiz dzirdēsim? Tas ieraksts ir pie Marhila. Nu, pagāpēc, viņš ir man formātā, jā, bet tu varbūt pat pasteicies uz priekšu. Es domāju, ka mēs paši šogad, man liekas, 10. Gads ir, tas jau ir. Jā, tas ir starp citu jubilējas gads tādā ziņā, kad mēs šo projektu sākām. Un mēs varbūt visi pieķersimies klāt un apsēdīsimies un kaut kādā formātā to izdosim, jo tur ir gan tur ir interesants versijas, gan sākuma versijas, gan beigu versijas tam projektam. Jo 90. Gadā mēs to sākām, pareizi, jā. Jūs tur bijāt diezgan ilgu laiku. Man liekas, ka rokmūziķim atrasties tur, Un atbraukt atpakaļ, tas tā tagad, teiksim, grūti ir to saprast. Kas īsti notika? Kāpēc jūs nepalikāt tur? Mūsu uz turienu producenti paņēma kā Remix tādu, kādu mēs esam. Un tas producents, kas izvēlējās, viņš visticamākais saprata, ko viņš dara, jo viņš bija bijušais Toma Jonesa un Humperdinga lielo hītu producents. Un viņš tādā veidā visticamākais Igo redzēja kaut ko līdzīgu, un tas stils apmēram bija tūs tam, kā viņš to saprata. Pēc tam menedžments nomainīja šo producentu, gan kaut kādu, nu, sev vien zinām, tur finansiāli kaut kādu citu domsarpību dēļ, un atnāca viens cits producents, kas atkal bija orientēts uz melodisku roku un, nu, tādu Bon Jovi stilu un tam līdzīgu, un viņš mēģināja visu to produktu taisīt šādā veidā. Tā tas vairs nebija tādā veidā, tas Remix, nu, kots ir tas, nu, stils un tas... Šo te dažādu stilu sajaukums, ja šis poproks kādu ceļu mēs gājām, tad bija jau tāda citu veidu mūzika. Amerika ļoti izmaina cilvēkus un konkrēti mūziķus un arī grupas likteni. Ja. Reti, kura grupa ir, kas ir bijusi no Latvijas un koncertējusi un vēl kaut kādu laiciņu tur bijusi, kur atbrauc atpakaļ un kurā nav izmaiņa. Cilvēks mainās iekšēji un mainās arī grupas attiecības. Un tieši tas arī notika ar mums. Pirmkārt, ko es atceros par sevi, man parādījās tāda pilnīgi izteikta dzimtenes un mājas mīlestība. Nebija tā situācija tāda, vismaz priekš manis, ka man noteikti vajadzētu tur palikt. Un tādēļ arī nebija priekš manis ļoti sāpīgs tas moments, kad likās, jā, tas projekts ir beidzies, un tad jāatgriežas mājās. Tieši otrādi, es biju priecīgs. Jā, es varu atgriezties mājās. Lieli cilvēki piedāvā jums nopietnas projekts. Varbūt varam atklāt šo varbūt mazo noslēpumu, kas varbūt no tiem skaļiem vārdiem jūs piedāvāja reāla sadarbība, un kāpēc jūs atteicāties, teiksim, no Krievijas, kur daudz mūsu mākslinieki, ieskaitot Stībelu, Busu, Vaiku un Baltu, ir ļoti zināmi un pieprasīti. Nu, tā nevarētu teikt, ka es atteicos un tomēr tika izmantots tas laiks un iespējas, kuras man deva uzvara Jūrmalas festivālā. Es tiešām varbūt ignorēju un atteicos no tādiem projektiem, kur es sapratu, kur man apēdīs ar visām čīviņām, kur no manis nepaliks pāris vairāk nekā, un pēc kādu laika mani vairs nevarēs atpazīt kā to, kāds es esmu. Un es domāju, ka es tos vārdus nesaukšu tagad. Tie bija paši spēcīgākie vārdi tajā laikā, un tie vārdi dzīvo vēl šodien. Un lai viņiem slava, bet varbūt tieši tādēļ, ka šie vārdi bija arī toreiz ļoti spēcīgi, likās bīstami spert kāju tajā virzienā un likās svarīgāk
turēties kopā mums kā grupai un attīstīt mūsu ceļu. Un Krievija tas bija koks ar diviem galiem. Daudz koncertu, daudz interesantu notikumu un priekš 80. Gadiem arī ļoti laba nauda, bet tas ir tas, tā ir tā viena puse, varbūt pozitīvā puse, ja? Un tā negatīvā puse visa sadzīve, visi teiksim, tie apstākļi, kurus mēs pieredzējām gan pārvietojoties no pilsētas uz pilsētu, gan dzīvojot vienā un otrā un trešā viesnīcā. Un tā situācija principā bija diezgan degradējoša. Uz to visu varēja pievērt acis, un tās acis mēs jau bijām iemācījušies pievērt ļoti dažādos veidos. Bijām satrenējušies pievērt acis, un risinājums doties uz rietumiem bija ievērojami vilinošāks nekā pa visu cenu palikt Krievijas tirgu. Kāpēc? Pēc 90. Gada grupa Remix nav radījusi neko pēdiņās jau? Nu, te arī varētu strīdēties, vai pilnīgi jau tā ir, ka nekas nav radīts, jo spēlējot arī to pašu veco skaņdarbu, zināmo skaņdarbu, viņi vairs nevar nospēlēt 2009. Gadā. Tā kā mēs to spēlējām 1989. Gadā. Nav iespējams. Mēs nevaram tik labi vairāk nospēlēt. Labi, ka tu šito pateici. Citādi būtu jautājumi. Mēs esam citi. Mēs varam labāk. Labāk. Jā, mēs varam daudz labāk. Bet to jau neviens nesapratīs. Ka tas ir labāk. Jo visi ir pieraduši pie tā skanējuma, kāds bija tajā laikā, un tas arī ir diezgan loģiski. Tik daudz tajā laikā skanēja tās mūzikas, ja? Un konkurents jau arī praktiski nebija. Nu, pa Latvijas radio vienīgo skanēja tas, kas tur skanēja, un tur skanēja tās dažas populārās grupas, un tā nīskaitā Remix. Ne? Mēs bijām radio grupa. Mums mēģinājām tēls bija Latvijas televīzijā, un bijām mēs Latvijas radio grupa. Nu, ko vēl vairāk vēlēties? Nu? Pie kā ir piestiprināts labvēlīgais tips? Nav pie SVG piestiprināts. Es par to radio visu laiku viņus dirdu. No tiem jūsu rock'n'roll laikiem, tūrēm pa Krieviju un vispārējo varat izstāstīt kaut kāds varbūt trakākos gadījumus, ko jūs vēl esat savārījuši? Mēs parasti nodarbojamies ar spilveniem, mēs nodarbojamies ar telefonu iznīcināšanu, ar radio punktu iznīcināšanu. Jā, respektīvi, uzmanīgs klausītājs un skatītājs šobrīd saprot, ka mēs iznīcinājam visas noklausīšanās iekārtas Padomju Savienībā. Ierodoties katrā viesnīcā. Katrs savā numurā nodarbojās vairākas minūtes vai vairākas stundas ar šo te noklausīšanās iekārtu iznīcināšanu. Sākas nekad nebija menedžmentam, pēc tam nenāca sūdz. Sākas bija regulāri, protams, 25 lati par, rubļi par telefonu. Tas jau bija skaidrs, ka 25 rubļi ir jāierēķina par iznīcinātu telefonu. Pa to rādio kasti, faktiski tad to viņi atklāja tik vienmēr vēlāk, jo viņi vienkārši, tur viņa tas štepsels bija līdzīgs tajā, rādio štepsels un elektrības, tad viņi vienkārši no viena iebāz otrā, viņš trrrr, puf, un gatavs. Un tad viņš vienkārši neskan, jo citādāk vizuāli, jo tur nekas nav redzams. Nu, tad viņi atklāja pēc kādu brīžu, ka kāds sūdzās, ka nevar dzirdēt translāciju. Jums tie, piemēram, dzeltenās kurvas komunālās blues, viņi ir tādi tam laikam, diezgan traki videoklipi, un tad tur vēl neatceros, uzreiz, kuram gabalam tur tās kaskas un krusti degoši un tam līdzīgi. Jūs, cik es saprātu, arī paši piedalījāties režijā? Par kaskām un par kāpām tā ir vēl viena nakts, bet par komunālo blūzu tas ir pie jau tagad pazīstamā Latvijas, un ne tikai Latvijas, bet arī Lietuvas režisora Māra Martinsona tā laika dzīvoklis. Kurā viņam bija viena istaba, kopēja virtuve un maz ītiņa, pat ne istaba, kurā es mitinājos. Es patiešām tajā mazajā draņķa istabā dzīvoju, kad
pusotru gadu. Un tie cilvēki, kas ir redzami tanī skaitā Remix, tur arī ik pa brīdim parādījās. Bet tā trakā tante ar dvielu rokā, kas krievis klamājās, tā bija reāla. Viņa tieši tur arī dzīvoja. Tajā komunālajā dzīvoklī. Labājās arī reāli tur? Reāli tieši tāda arī ir. Bet viņa bija viegli pierunājama uz šiem notikumiem. Viņa ir tāds aktrises gēns. Un viņai tikai vajadzēja pateikt, tagad, kad mēs teiksim to, tu nāc ārā un dari šito. Nu, protams, ka Igors Linga tur nedzīvoja vannas istabā, kur viņš ir redzams Kailas vannā. Bet viņš arī pazina Māru Martinsonu un arī dažkārt bija tajā dzīvoklī Reizī Kalniņa, tur ir redzama arī. Tā ideja par to, ka tā varētu filmēt, radās Ļeņingradā. Mums bija pēdējā nakts, man liekas, kad mēs bijām jau pabeiguši koncertu turnēju Krievijā. Un tad bija tā, ka dažas dienas bija palikušas, lai varētu kaut ko sākt darīt. Un starp citu, pateicoties šim videoklipam, tika mainīts arī dziesmas nosaukums vēlāk. Jo Māras Zālītes dzejolim bija nosaukums Meitenē. Tad, kad tika nofilmēts šis komunālā dzīvokļa videoklips, tad, protams, nekādēji tur vairs meitenei. Atgriežoties pie tā, kāpēc Remixam nav vai ir jauns materiāls, intervijā ar jums 2008. Gadā jūs minējāt, ka jūs esat aizsūtījis Vilnim Krieviņam, tev respektīvi, jau tekstu. Jaunam Remix gabalam. Tas bija tas laiks, kad jūs vēl runājāt par to, ka būs MLOM gabals, ka būs tur vēl kaut kādi. Vai šis gabals ir gatavs vai nav, Vilni? Viņš ir, bet es viņu neuzrakstīju. Es viņam aizsūtīju tekstu, viņš man atsūtīja figu. Tieši tādu pašu figu man atsūtīja Marhī Levičs. Nu. Nu jā, es tev to tekstu arī pēc tam iedevu. Respektīvi, bet vai Remix... Tātad šis gabals ir jūsu solo albuma tagad gabals, bet tas nebūs Remix gabals. Tas viņam diemžēl nav ar Remix saistību. Tas ir Jāņa Strazda komponēts ar maniem vārdiem. Bet nu, es sākumā biju domājis, ka tas varētu būt Vilnis. Tad, kad Vilnis nejūtās droši, tad es domāju, ka var tās Uldis. Arī Uldis nejūtās droši. Nebija lēmts jaunu Remix gabalu mums sagaidīt. Es pieļauju, ka tā bija mana kļūda dot tieši šādu dzejoli, jo dzejolis ļoti specifisks. Arī Jānis viņu no sākuma tā kā karstu kartupeli mētāja no vienas rokas otrā, un tad beidzot saņēmās un radīja tiešām ļoti skaistu dziesmu. Bet tam, diemžēl, nav sakara Remix. Aivar, jums ir ar Ievu Akarātēru, cik es sapratu, jauna programma ir uztapusi, kura tika arī tajos pašos minētajos kreklos jau prezentēt, vai mēs, teiksim, redzēsim to arī kaut kādā platformā, dzirdēsim par Ezeks kaut kādu laiku? Nu, tie ir tādi gabali, kas nav speciāli rakstīt, kā programma, viņi tur tā laika gaitā, cik mēs tur no reizes uz reizi ar Ievu uzspēlējam, tās vecos gabalus, un tad, nu, jā, tur ir kāds apjoms, kas varētu būt, kad, nu, 10 gabali, kas varētu pateikt. Nu, bet vai mēs viņus ierakstīsim kādreiz, un neierakstīsim, nu, nezinu, nu, tas vēl kā... Nebūs otrs erotisko dziesmu cikls, kurš tiek uzskatīts par seksīgāko albumu Latvijas popmūzikas vēsturē, klusums starp mums? Nē, nu, tas viss jau tagad, jo mēs cita vecuma, kā saka, cilvēki un citas prioritātes, un tās lietas ir tā. Patik viens tāds gadījums, kad mēs spēlējām, mums bija kreklos, 4 dienas no vietu bija koncerts. Un tad es nācu uz spēli vakarā, nu, uz koncertu. Un drausmīgs bars stāv ārā cilvēki, kas netiek iekšā. Tur viss tā kāpņa tā pilna un ārā stāv. Un es tā lēnās braucos cauri, un tur tā divi vīri stāv, tad viņš saka, klausies, viņš saka, man ir tāda sajūta, ka es tā kā muzejā ieju. Ko viņš ar to bija domājis? Uz mums tā kā uz muzeja eksponātiem skatīties. Publika arī laikam. Jā. Publika tāda visu. Jums šogad ir tā kā 25 gadi paliek, kā grupai Remix. Vai ir plānoti kaut kādi
vērienīgi pasākumi 25 gadu sakrā. Mums atšķīrās viss tas jubilējs ar to, ka mēs nekad nebija regulārās skaitļos. 18 gadu jubilējs, tā pilngadības jubilējs un tādā veidā. Un tā mums tā nākošā varētu būt 33 gadu pastāvēšanas jubilējs. Vai 26. Jā. Nu tā, apaļos ciparas mēs neatzīmējam. Man liekas, ka tik daudz, cik mēs tev darījām, tur kaut kāds DVD izdeva, un tas sen jau nav bijis tāds. Taisnu runājot par DVD, reku mēs viņus redzam. Viens tātad ir 5 cilvēku sastāvā, viens ir 4 cilvēku sastāvā. Varbūt pastāstiet mazliet par, tieši par šiem DVD, kurus, no kuriem mēs arī redzam, redzēsim fragmentus Latvijas mūzikas kanālā. Kāpēc, teiksim, jūs izdomājat, ka tieši tagad ir jāizdod šīs plates un šie diski un tieši šādā? Kompilācija. Ja, nu, katrai darbībai, katrai kaut kādai akcijai dabiskā veidā pienāk kaut kāds laiks, tad, nu, to vajag izdarīt. To nav jau tā kā sēž mājās un tagad izdomā, nu, tagad mēs tas darīsim šitā. Tas vienīgais, ko mēs varējām vēl ierakstīt, kas nebija piefiksēts no mūsu repertuāra, ko mēs bijām sacerējuši, bija šīs te divas instrumentālās plates, no kurām viena tas tā, kur bija iznākus padomu laikā, viņas studijā bija ierakstīts, un mēs varbūt kāds 2-3 gabalas kadreiz bijām nospēlējuši, bet pārējo īstenībā mēs dzīvējā nebijām spēlējuši. Un tad mēs izdomājam, ka, nu, tad mēs viņu varētu izmācīties dzīvējā, pielikt pūtējus, tā kā tur no sākuma īstenībā bija iecerēts, bet nebija iespēja. Un nospēlēt vienai nelielai auditorijai tādā labā atmosfērā, un ko mēs arī izdarījām. Daļas teātra, mazajā zālē. Tātad grupa Remix, nu tāda, tā kā agrāk 80. Vairs bieži nespēlēs, bet uz nepāri jubilējām, tātad turpmāk mēs tomēr jūs redzēsim, ja? Nu, ja apstākļi tā sakritīs, tad droši vien, ka mēs atkal satiksimies un spēlēsim to mūziku, kur no mūsu gaida, bet apstākļiem ir jāsakrīt. Jo šī ir viena no retajām reizēm, ka šitie 5 cilvēki ir kopā. Apstākļi sakrituši, jo, man liekas, Remix mūža, nav bijis tāda reize, kad ir visi. Ne, uz koncertiem. Jā, uz koncertiem ir, bet intervijas, fotosesijas vienmēr kāds nav. Tas ir. Labi, paldies jums liels un lai jums radoši un veiksmīgi panākumi un gaidam. Cerams, ka, nē, ir prieks, protams, kad dziesma ir Ego albumā, bet cerams, ka nākamā dziesma, ko jūs esotīs skatām saviem kolēģiem, būs varbūt tā pirmā pa 20 gadiem jaunā Remix dziesma. Paldies! Ko nu būs ņemti šodien dīnu?